Nu, ko, dārgie draugi, jā, esam atkal pie Skonto stadiona. Liels prieks jūs visus redzēt. Atkal ir lielais futbola laiks. Un tieši tādēļ šodien esmu ieradies jau šeit pirms 10, lai kopā ar Audu mēģinātu pēc iespējas tik tālāk un palīdzēt kādā veidā, nezinu, attīstīt to Latvijas futbolu. Šodien lieliska spēle būs. Šodien īstenībā 2 spēles. 8 spēlē RFS LNK Sporta parkā, bet 10 Auda spēlē pret Fērsels komandu B36 šeit Skonto. Un es centīšos jums pēc iespējas vairāk parādīt. Tā kā ceru, ka tev patīk un lec iekšā. Protams, čau, brālī. Tā mēs tur no rīta darbojamies. Reku ceļiem tūtas būs aktivizācija. Es atbildēju, safilmēju kaut kāds sīkumiņš, mums vēl pāris trēlīši šajā filmē, bet tā viss pa skaisto, draugi. Tikko beidzās sapulce, bija iesildīšanās. Standartiņš īstenībā diezgan līdzīgi kā arī pagājušo gadu. Pirms katram trenerim tur minimāli lietas atšķirās, ļoti forši. Bija forši sapulce, es pat kaut ko sapratu, ka viens futbolu nesaprot, ja. Tagad čaļi iet dušās, čaļi brauks autobusā, viņam viesnīca, viņi dzīvojas visu dienu viesnīcā, lai būtu maksimāli tas mūds, un tad mums ir plānā iet pastaigā un paēst. Es tad atkal braukšu uz studiju, kur es taisīšu visas lietas, sataisīšu, lai viss būtu kārtībā, bildītes, video, un tad es atkal braukšu pie komandas, došos kopā pastaigāt, došos kopā paēst, un tad jau vakars. Tā kā tīri forši. Nu ko, visi video ir sataisīti, viss ir izdarīts, un tagad ar komandu esmu ieradies uz pastaigu. Būs šobrīd maza pastaidziņa, tad pusstundiņa, čaļiem apskatīties lietas, un tad jau dosimies ēst, un pēc tam dosimies jau uz laukumu. Tā kā spēlētāji ir, viss tā kā, es jau teiktu labi. Jā, tu zini, tā enerģija, tā bišķi sāk parādīties, tā spēles enerģija, kas man ļoti patīk. Laiks pusdienām, ne? Pastaigājamies, un tagad sporšu pusdienās būs. Pēc tam kaut kāds vēl pāris lietas, un jau dodamies stadionu uzreiz. Esam pārēduši, tagad sēžu, editoju bildes. Tagad ir aptuveni stunda līdz autobusam, tāpēc jā, vienkārši pasēžam, padarīsim lietiņas, sēdītos bildes. Pusdienīs mierīgas rīsi vai nūdeles bija laikam spageti ar to sarkano mēpcītes, nezinu, tas kečups, ne kečups kaut kāds. Var tur bišķi sieriņu uzkaisīt un auglīšu, nu kā pierastu dārznīšu auglīšu. Bet jā, interesanti lieta, ko es pamanīju, piemēram, bija siera mērce, un gurķi bija tikai uz treneru un stafu galda, jo, nu, gurķi tā kā laikam atvedeņo vai ko, un siers esot slikts pirms skriešanas, nu tā siera mērce laikam vai ko. Tā es sapratu, kaut gan rekur bija kaut kāds parmezāns, ko ber uz tām nūdlēm. Tā kā pāsts ir, bišķiņ jāapstrādā bildīts, un tad jau mēs dosimies ar komandu kopā uz Skonto. Kāpjam autobusā un dodamies jau uz Skonto. Skonto stadions. RFS-am bija gols, bet beigās atņēma, tā kā nav. Bet jā, esam ieradušies Skonto, kāpsim ārā. Ļoti svarīgi pirmajam izlaikt. Tu tā, jā. Visi esam ieradušies Skonto, plātā ir iefilmēta. Es eju uz stadionu. Nu jā, tagad teikšu godīgi.
zālītes maržo bišķiņ savādāk nekā no rīta. Tu saproti, ka feelings ir labs, visi ir fokusējušies, līdz spēlē mazāk kā 2 stundas. Reku mūsu čoms Iļi nāk. Ja viņš kaut ko mums grib parādīt. Man arī iedos, tev ir vēl. Tu gribi? Nu, nē. Tev jau vajag. Panākumu tas ir dzirdēt, čatiņi. Un ko varbūt tās mazliet prognozes no manīm par ar RFS Pauļu vakardien runājam. Es teicu, ka RFSam vajadzētu būt 3-1. Nu šeit es šodien ceru uz 2-0, 3-0. Daudz labāk vajadzētu. Un es domāju, tas ir reāli pa spēkam. Vienkārši jādara ir draugi. Jādara. Vēl neviens nav. Laiž iekšā kaut cilvēks, bet iesim bišķi pastaigāsimies. Man tev labs jautājums. Ejam, kur nav mūzika, es nevaru. Nu kā tu vispār jūties, jo es varbūt tas būšu ļauts, jo šitais ir mans vlogs, tātad es varu būt ļauns un nepiedienīgs. Nu tehniski tu pazaudēji Eirokausus, un tad es komandā, kur ir Eirokausus. Kā tev pašas? Es vakar tieši pirms miega domāju, ka man Eirokausam šogad nebija jābūt, bet te es esmu. Dīvains sajūtas katrā ziņā. Ņemot vērā, ka arī tu tik ilgi esi bijis citā komandā, un mēs runājam par limšiem. Kā tev pašam vispār līdz šim tas iejusties, tas, kad ir Rīga, tas, ka ir Skončiks, ir kaut kāda wow, vai tu jau pa tiem visiem gadiem virslīgā esi bišķi pieredzis, kad brauc? Zini kā, es esmu vairāk vai mazāk pieredzis, bet tas vairāk no tās nianses, ka arī pagājuši gadu Valmiera šajā stadionā spēlēja Eirokausos, tā kā man tas nav nekas jauns. Kā tu pats jūties šodien? Es teikšu, ka nedaudz patīkami satraukts. Okay. Tā kā tu tāds strādā šeit, es tev neprasīšu, kāds ir rezultāts, jo tas būtu neizsmutki. Bet tu jau tāpat zini. Kā šeit uzvarēs? Protams, Kauda. Kāds rezultāts? 2-0. Kurš tās mīļākais autos stātājs? Nīks Daniels Aleksandrovs. Tāpēc, ka viņš tā treneris? Jā. Tāpēc, bet kurš ir labākais reāli? Nīks. Nīks, jā? Nīks. Ok, tu nemānies, jā? Šodien, kāpēc mēs saģērbies vispār? Tāpēc, ka es vājš esmu traumējus visu laiku. Ne visu laiku, bet diemžēl tagad zinu, ka... Bet pagājušajā gadā arī Eirokausos tev pusē noņēma nost, jo tu nebija tagad? Jā, godīgi, ka tā bišķiņ atšķirās, jo tagad es reāli jūtos gatavs. Bet vienkārši tur tāda specifiska, es biju Slovenijā 4 dienas, tāda kaut kāda, es pat nezinu, kā pareizi paskatīt. Mikrotrauma vai? Kaut kāda specifiska, un tur vajag laiku. Cik tu vari nejust, bet tu sāc trenēties, un viņa var būt atpakaļ. Liela iespējamība, ka viņa var atkārtoties. Tāpēc nolēma viņi neriskēt. Man bija to sāpīgi pieņemt, bet ko es varu izdarīt? Komanda tāpatās tavi puiši būs laukumā, pretinieks. Varbūt tās kāds komentārs, kā tu domā, rezultātus tev neprasa, bet ir ņemams pretinieks? Protams, ka ir, bet būs grūti. Tāpēc, ka ar jebkurām tām Fēru salām tur pusamatieru komanda būtu, teiksim, kā ir. Bet viņi cīnīsies par katru metru. Un pēc mūsu pēdējām spēlēm pats saproti, rezultāts nav tas labākais par tuvu, un mums vajag tikai uzlabot to visu, kā lai pasaka, attieksmi, vēlmi uzvarēt. Ja mums šodien tas būs augstākajā līmenī nekā pēdējās spēles, mums viss būs kārtībā. Un, protams, svarīgi uzvarēt mājās, tāpēc, ka pats saproti, tur izbraukumā mākslīgais laukums, tur, nezinu, lietus, vējš, un mums ļoti daudz afrikāņu, viņiem tas nebūs viegli pie tā pierast, tāpēc. Kā tev pašam kā spēlētājiem, tu jūti baigo starpību, kad mainās laukumi no mākslīgā uz dabīgo, vai ja tu esi ar gadiem jau vecā skola? Principā, es visu dzīvi spēlēju Latvijā, es spēlēju celtniekā, cik spēles, tur viens gads iet kā 4, es nezinu. Bet jā, tu jau Latvijā spēlē, tu jau pierodi. Spēlē uz konto nākamo, tur, nezinu, Esplanādē, pēc tam tur atpakaļ Jelgavā, tur vēl kaut ko, tāpēc es domāju, ne. Pie tam, cik es zinu, tur Šabala spēlē tajā komandā pagājušajā gadā. Un viņš teica, ka tur normāls laukums, un es domāju, tā nebūs tā. Tas, jebkurā gadījumā, mums nav attaisnojumi, ja mēs netiksim tālāk. Tāpēc, ka, mēs esam favorīti, mēs to saprotam, mēs esam tam gatavi un māksim. Davai. Kā tev vispār ir atkal Eirokaus, atkal mēs tiekamies, atkal jāpastrādā višķiņi? Likās, ka būs foršāk, bet tagad zin kā mijās, tas kaut kas ir jāstrādā. Ir jāpastrādā, bet ir arī gribētos paskatīties, tie, kas strādā, tie mazliet neizbauda to procesu, bet pēc tam es domāju, ka būs ritīgi forši sajūta. Ja uzvarēsim, tad būs super. Pagājušais gads mums bija no abiem tāds īpašs, un tev sevišķi ar tādu komandu, un pirmais gads. Ko tu šogad no čaļiem sagaidi? Vai tev ir vispār ekspektācijas, ja tu par to nedomā un tu vienkārši liesi?
jāmūs tālāk, vienkārši jāiet cauri. Un, kā otrajā kārtā mēs esam bijuši, tā kā šis mēs esam mīnusā mazliet. Es sagaidu otro kārtu un tad tikai tālāk. Otrajā kārtā runāsim par ko sagaidu. Super. Es tikko sapratu, ka man ir ļoti labs jautājums, kur es mēģināšu tūtās noskaidrot. Tu zini, kāpēc viņi sit tajos vārtos, nevis viņš stāv tajos? Priekš kam ir ekstra vārti? Atbildi, nu. Nu, tāpēc, ka, lai nesabojātu vārds. Lai zālē nesabojātu. Pirms spēles. Iesim meklēt kādu gudrāku, šitie nezinu. Varbūt. Kāpēc viņiem ir papildus vārti, un viņi spēlē un vārdsargs trenē uz viņu, nevis uz īstajiem? Tas ir aizliegtās zonas iesildīties. Čipa, lai nebojātu ko ir? Šitie te protection map, tas ir. Ir tāda, ko UEFA nosaka, jā, tieši? Jā. Vārdsargu laukums ir aizsargātais, un parasti, man liekas, šitie te bija šities labais stāns bija aizsargāts. Ok, tas ir tas iemesls, jā, jo es tieši domāju, un tāpēc skatītājiem gribēju, tu vismaz atbildēji. Paldies! Ko, Juri, mēs pagājušo gadu bijām šeit, esam šeit šodien atkal, redzu, ka esi tāds viegli jau satraukts, atkal tavam bērnam lielā spēle klubam. Kāds sajūts? Pirmo reizi bija tā, ka vienkārši viss bija skaisti un nebija nekāda spriedze. Tad tagad jau ne tikai skaisti, bet arī gribās kaut ko izdarīt. Pagājušajā gadā bija tomēr otrā kārta, šodien tikai pirmā ir. Nē, bet bija pirmā spēle, kārtā nav nozīmes, bet jā, bišķi pieredzīgi bišķi ir un pagājušajā gadā, kā jau teicu, tomēr tas ceļojums bija pa īsu un tāpēc ir tāda bišķiņas spriedzīte, lai mēģinātu šogad tikt tālāk. Mums jau pagājušajā gadā sākām ar otro, bet neko nevinnējām. Tagad ir iespēja vinnēt pirmajā un vismaz izcīnīt. Mēs tikko ar tiem runājām, un pagājušajā gadā tas bija tas, ko tu priecājies, ka mēs domājam tādu labu komandu pretī. Tāda ar vēsturi, ar visu. Tu tikko ar teici, tu cer uz otro kārtu, jo tur tas Naftalīs, tur sākās tas īstais futbols. Kā tur ir? UK, tas ir gribās pačamdīt tās simtgadīgās sienas un simtgadīgo zālāju un paklausīties gudru vīru runās, kāds ir futbols, kā radies futbols. Tā kā, tas ir tas, kas vēl jau vairāk, kā lai saka, motivē tur tik tālāk. Ko, draugi, līdz spēlē palikuši tieši 21 minūti, kā mēs redzam, visi trenējās, viss notiekās. Opā, kas pa dinozauriem izlīduši? Kas pa dinozauriem? Tā kā, jā, kāds svētki notiek, kaut kas notiek. Kāds rezultāts būs šodien? 3-0. 3-0? Tā ir jāsaka. Ko, ejam uz ģērbtuvēm, pēdējais pirms spēles un laižam, draugs. Ir tā enerģija sāk paraudzīties vēl vairāk. Ko, Marek, pagājušo gadu mēs tevīm braucam, šogad tu neesi. Tad uz ceturtajā sāk, tu teici, ka tu runā. Par šitādi viņi ir, ne? Vat, draugi.
Un to es saucu par labu sākumu. Pirmie vārti gūti 1-0 Auda vadībā. Nice! Vēl viena laba iespēja. Īstenībā patīk. Pēdām iespēja momentu ziņā visi ļoti labi patīk. Tā tikai jāturpina un sajies. Būs labi, viss labi. 1-0. Redzat 2-3-0 ieskaties, jo tur mājās varbūt visādi. Ko? 27. minūte, moments pēc momenta ļoti patīkam. Nu, ir aizskrējuši arī kāds reizes divas, laikam, tādā vieglā pretuzbrukumā. Bet es sasodīt patīkam. Galvenais vajadzētu iepastīt vēl. Ir iespējas, ir momenti, ir sitieni, ir viss. Galvenais iest. Galvenais iest. Un skatītāji, es lai cik nesmu būtu teikt, ka esmu pārsteigts, bet esmu pārsteigts, ir diezgan daudz atnākuši. Ņemot vērā, kad Anglija spēlē un RFS. Es vēl neesmu pasies, kā RFS beidzies, bet jā, tā kā močiem draugi. Nu, ko bija momentiņš, Altsvār tas bija bumba, bet, ja nemaldos aizmugurē, Zviedrs pirmo atsita un uz otro tā kā dasita viņu, bet viss kārtībā, rezultāts 1-0 40. minūte, bet otrē, kur bija moments, ja nebūtu tā aizmugura vai pārkāpums, tad arī būtu 1-1, bet, wow, uz šādi. Bet, nu jā, jāiet uz priekšu, jācīnās vārām, vajag vairāk. Šitais bija seksīgi, monologs. Būtu sagājis. Pirmais puslaiks ir beidzies. 1-0 Auda vadībā. Jāturpina močīt un izdosies. Nu, ko īstenībā kādu mirklīt jau uz mūsu pusi ir tādi momenti bišķiņi biedējoši. Cerams, spēsim saņemties. Otrajā puslaikā ir čaļi, Spērsals čaļi, vikingi ir iznākuši diezgan jaudīgi. Jātur un dabonuk jādabam klāt. Nu ko, apsteidz Auda 2-0, bet, protams, golu es nenofilmēju. Es mainīju lokāciju, gāju pēc stikla un nefilmēju. Nu, es jau teiktu, ka atmosfēra ir labi. Atmosfēra rītīgi labi ir. Ņemās, otrie vārdi ir. Nenofilmē, neko.
Good job. Guys, multiplies that. Молодчик, ja? Молодчик. Nu, ko lai saka, 2 nobraukti ar savām lieliski. Ko lai vēl saka šeit, tad nav laikam īsti ko teikt. 2-0 braucam uz Fēru salā. Lieliski. Nu, Jur, kā emocijas? Raudāk. Cits gads, tas pats Juris, ja?